O, Ziemassvētki ir, bet ēglis nav. Ko darīt? Opa! Kas to nu pa brīnumiem? Nu, ko tad nākamais etaps? Jādomā, kur dabūt rotājumus eglei. Es zinu. Jāpiezvan draugiem. Kam varētu piezvanīt, a? Oi. Es tā kā aizmirs, man nemaz draugu nav. Kas tu esi esam? Tātad, preku rotājiem. Cerams, šis pietiks. Jā! Mega dīvains prikls tagad, bet nu es filmēju tagad kadru ārā. 7:00 no rīta. Ziemassvētku rītā. Pēc 4 stundām šis videoklips jāpublicē. Bet nu, lai paskaidrot, lai jūs saprast, kas vispār notiek. Vienu dienu, jā, nu, mēs vienkārši gribējām maksimā iepirkties. Pie mantiņām bija norobežots, tā kā lente uzlikt. Un mēs domājām to kadru izmantot, uzfilmēt to, ka mēs nevaram pat nopirkt mantiņas veikalā. Un nevar nekur vienkārši mantiņas dabūt, un tāpēc jātaisa, jāliek eglei kaut kādu sūdu virsū. Un tad mēs pēc tam nākamajā dienā gājām reāli, lai uzfilmētu to kadru, un mantiņas bija izpirktas. Mēs paši nesapratām, kādā veidā iepriekšējā dienā mantiņām priekšā bija lentes, un mēs gribējām to kadru uztrāpīt, lai mēs varam nofilmēt. Bet nākamajā dienā tad mēs aizjām filmēt to kadru, un mantiņas ir izpirktas, un lentes vairs nav. Tāpēc mēs gribējām, lai tas ir iekš intro. Tāpēc es filmēju šito, lai jūs saprast, ka nu, mērķis bija parādīt, ka nevar nopirkt mantiņas, bet tad aizgājām un mēs to vairs nevarējām parādīt. Tāpēc, principā, ja kādam nav sapratni, kāpēc mēs liekam musaru eglē, tad apmēram tāda bija tā ideja, ka mantiņas nopirkt nevar. Redziet, skaistās egļu lapiņas ir šeit. Nu, tā nav īsta egla, protams, tā ir plasmas egla. Labdien, skatītāji! Šodien šis būs egļu mantiņu likšanas videoklips. Tieši tā. Jūs skaistam kopšanas salonā atrodāties, vai? Vajag noskūt ūsiņu. Ar negribu noskūt arī kaut ko uz kā, kas sākās? Tātad, Ziemassvētki ir klāt, un mēs mahāties sāk. Ziemassvētki sabraukuši rakstītām kamanām! Vai es neatceros? Nu. Šito egli man iedeva brālis, tā kā respekt manam brālim, yo, bro! Yeah! Gata īgu! Yeah, jā, tā tā! Jā, bet tā ir viltotā egla! Nu, tā ir mākslīgā, ne viltotā. Ir viltots zaķis tikai. Jā. Tātad, bijām veikalā, maksimā precizējot, jā. Mm-hmm. Bijām veikalā maksimā, gribējām pirkt mantas tur, nu, lietiņas visādas. Un tad mēs gājām stendam cauri un tur šitā lente bija un nevarēja nopirkt rotājumus Ziemassvētku eglei. Un es domāju, ko? Reāli alkoholu var nopirkt un visādas sūdas tur, zobu birstes tur, zobu pastas, bet rotājumus eglei nevar nopirkt, eglei arī nevar nopirkt. Tur viņu kaut kā var sūtīt, pasūtīt, cik es sapratu, var pasūtīt, un tad tev atnāk, un tad tu var iet pakaļ un tam līdzīgi. Bet nu, mums tas nedara, mums vajadzēja tagad šodien, lai rīt var publicēt videoklipu, jā. Mums bija izmisums, manam brālim izrādījās šitāda, nu, protams, būsim godīgi, nabadzīga eglīte. Diezgan bomžēņā izpūrus. Bet nu, vienam nabagam vairāk nevajag, kā saka, jā. Kaspars atnesa dažādas lietiņas, te es arī tas sabāzu. 2020. Gads ir netipisks gads, tāpēc arī būs netipiska egle. Tā, etaps pirmais sekojošais. Atplēst egli. Jā, nu ko, rotāšanas laiks būs tūlīt, jā? Jā. Nu
ko? Es pats, ja godīgi neatceros, ko es tie ieliku, godīgi, tikšu to ņemam ārā un skatāmies. Tātad te ir viss kaut kāds. Da berara! Da duņa rekur, ir ārā, viss krīt, rekur. Jā, viss, rekur, viss. Nu, TikToks un Halls tur neies iekšā, varbūt. A kas tā šis ir? Kas? To nerādi, nerādi viņu labāk. Dokumenti! Tu... Dokuments nesu. Klusā, nesak nevienam. Kā jūs redzēt, ir viss kaut kas kvalitatīvs, saprotiet, bet sāksim, karš. Jūs varbūt jautājat, kas tas ir. Jūs liekat eglē to, kas jums sirdī visdārgākais. Tualets papīrs mums beigās, jo ziniet, kas ir, ir spīdumi eglēm, jā? Tualets papīrs mums mūsu eglē ir spīdums. Kāpēc uz... Kāpēc uz sit cūka? Šis ir ļoti mīļš, mīļa mantiņa man, es domāju, tikai tāpēc, ka viņai šeit ir caurums. Tas nozīmē, viņa ir specifiski, ne, tā kā mantiņām jūs uzmaucat uz eglas zariem. Šī mantiņa perfekti, es uzskatu, ies šeit šajā flangā, un jūs varat viņu skaisti uzmaukt virsū, redziet. Kaut kā pabāziet iekšā tā, lai viņa netraucē, ja, un ceriet, ka viņa nenokrīt. Otrais, lai eglai silts būtu. Šis ir mans omams, durbs omams, rest in peace! Zeķis, viņš šis man adī, un te arī speciāli caurumi ir. Jūs varbūt domājat, ka šis ir, es nemēs tās apenes ārā, es viņus mājās nezīšu, es viņus valkāšu vēl. Noliksim te aizmugurē, viss aizmirst par eglas aizmugurēm, ikas. Ja godīgi man skauž, tu ieblies te eglē, es turku, bet jūs visi viņam, bet tā viņi ir ar mantiņām tagad. Tātad, tagad es domāju, vienmēr Ziemassvētki ir saistīti ar, nu, Jēzus. Un jā, tieši tā tu pareizi uzlikt rekur. Šī ir ļoti skaista mantiņa. Paga, tas ir tā ir arī mana, tā ir mana jaunā derība. Tad, kad es sīks viņu, tā ir mana, jā, reāli, es pat nezināju. Karoči, tātad liekam te. 2020. Gads ir masku gads, bet nu ne jau tās krūtās maskas, tāpēc arī mu eglēji būs maska, jā. Bišķiņi tā kā uzliksim, zin ko, ne, uzliksim šeit tā. Viņa ir vajadzēs, nu vajag 2 metri distanci uzturēt, un ja nav 2 metri distanci, tad vismaz maska būs. Tu narkomāns, ja? Kāpēc tu ekspauzo mani? Tu narkomāns. Tātad, un pēdējais, ko es uzlikšu, jā? Ir šis. Kas tas ir? Tas ir kaut kāds Transformers Revenge of the Fallen. Jūs neprasiet, kur es dabūju šito ten. Un tāpēc mēs viņu uzliksim šitā, jo nu, jūs egli sūtīsiet dievu bijībā, līdz ar to jūs gribiet, lai egli ko skatīties, viņu mūžīgi skatīsies Transformers Revenge of the Fallen, es gribētu teikt Sith. Ja ne, virsū vēl c... Kā? Šo. O, tu domā? Bāz, jā. Tu bāzt nemāri? Wow, ja godīgi labi uzmaucās virsū. Ha! Tu man inficēji. Inficēji gan? A kas ir šis? A kas tas ir? Kas tas bija? Oh, to nevar rādīt! A kas tas bija? To nevarēja rādīt! Tas ir... Atkal pakluso, ja? Tas ir Gran Rezerva! Tas, ejam baliek, tālāk, kaut mans... kāds vats rekur mums te ir, USB vats. Lai ieviet visu. Izolācijas lente melnā. Uzmauks, varam... parād kā bāst. Tik ātri, tik vienkārši uzmauks? Wow, tu esi bazējis? Nu labi, nu ar maskām... te daudz maskas ir, jā, tāpēc... To mēs arī saliksim, jo tā eglīte, nu tad vientuļi ir, paskatieties, vientuļi, jā. Jāpagriež ir bišķi, nu. Rekur masku, rekur šite, un šite, rekur. Jā, redziet. Smuki, rekur. Wow, cik skaisti eglīte. Ak, eglīte, ak, eglīte, tu tararararara. Nu, cūciņa, Bruno. Sūciņi Bruno sēdīsies mums šeit. Daudz jautāja par šito. Kur ir? Ui. Te var būt kaut kur. O, paskaties, es esmu inženieris. Šis ir vislabākais, kas ir šajā mūsu rotājuma produkcijā. Lipton trīsstūr piramīda tējs. Jā. Kāpēc piramīda tējs ir ideāls? Tāpēc, ka, nu, paskatieties, izskatās kā rotājuma, tas ir pirmkārt. Un otrkārt šis striķītis. Ar to striķīti mēs varam vienkārši paņemt šitā aptīt bišķiņu. Un viss. Šis nav pēdējais setups, šis vēl nav pēdējais setups. Pēdējais setups Kasparam, lai paliek. Es noslēgšu galviņu, kā tas ir jāsaprot, rekur. Perfekts, jūs domājat, skaista pudele, protams, jā. Skatieties,
Jūs jau ziniet, ko nozīmē Funface TV rokdarbi, jā? Vienmēr skatieties. Aiziet kā vajag. Vienmēr aiziet kā vajag. Tāpēc tūlīt arī aizies. Jūs varbūt vēl nenojautiet, kas notiks. Un pateiksiet, jā, šis tiešām ir ģeniāli. Skatieties. Paskatieties. Wow! O jā! Ak, eglītē, tu ļoti mīļā esi. Tātad, kas pietrūks šeit? Izskatās, ka pa daudz lietas varbūt ir, jā? Bet ne, iekšēji viņai vēl daudz vietu, kur likt ir. Tāpēc mēs izdarīsim kaut ko episku. Skatāmies, ir jāliek eglē tas, ko jūs gribat, lai jums ir. Es gribu, lai man ir normāls zeķis, tāpēc es lieku eglītē savu cauro zeķi, un tad viņi man atnāks atpakaļ necaura. Un ir svarīgi likt tieši ar caurumu virsū. Es domāju, viņi noturēsies. Nobeiguma etaps, šī ir spīdumi eglītē, ja kas. Jūtaties brīvi darīt tieši šito pašu savās mājās? Sāksim ar spīdumiņiem. Kā parasties liek spīdumiņus, jā? Šādi. Mēs viņu skaisti izklājam. Žēl, ka nav savādāks krāsas tolēts papīrs, ja godīgi. Šis būs ļoti mīļi. Tā, lai neaizsadz visas pārējās mantiņas, jā? Mēs skaisti spīdumiņus izliksim šitā. Ļoti skaisti izskatās pēc tās pēc sievietes, kas ies uz Mrs. Universe konkursu. Viņa izskatās skaisti. Nokrit. Ja godīgi smuki, hei, man personīgi patīk. Gondrīz tā kā Family Instinct filmā. Ja, tikai viņi tur lika. Tur tieši tā padrotāji. Problēma viņiem bija. Viņi lika pa vienam. Kubika. Jā, nu tas jo ilgāk ir. Vesels ruļus. Skatāties. Tik pamēģina sabojāt. Tā galvenais, kāpēc es šitā iestēst, lai viņi nenokrīt. Mēs aizmirsam šito pielikt apakaļ klāt. Nu iepauzē. Tu nepareizi pirms tam vērtēji. Šitā nevar pateikt neko. Vajag speciāli aiziet tā paskatīt. No malas, kā saka. Nu, ir viens... Nu, kas? Sīkums šis līks ir. Līks, jā? Jā. Nu, lai paliek, es negribu, lai nokrīt. Paldies, ka skatījāties, tas jā. Bija viss, jā. Cerams, bija interesanti. Jā. Paldies, respekt, tā, ka tu atnāc uz manējo mītekli uzcienai man ar saviem... ziedojumiem. Jā, es ļoti daudz naudu iztērēju šitam visam, tīpaši tas Transformer disks. Es gribēju Star Wars, Revenge of the Sith, bet man nav. Jā. Nospiediet like galvenais, piespiediet abonēt kanālam. 90 tūkstoši pavisam drīz. Jā, šitas, jā, šis ir godīgi. Nu, šis ir unikāli, jā. Būsim godīgi. Pirms jūs kaut ko sliktu un ļaunu mums sakiet, šis ir unikāli. Kurš vēl kaut ko tādu filmē? Tieši tā. Neviens! Visi tur savus vlogmas. Jā. Liek normāls rotājums. Vlogmas, bet tā... Tātad, bet jāsaka godīgi, bet reāli nevar nopirkt rotājums, jūs varbūt domājat, ka šis ir joksos, vienkārši nevar nopirkt rotājums. Nav ar ko rotāt, mums nav, man mājās nav vispār rotājumu. Jā, bet nu... Bet šis bija tas, ar ko jāsadzīvo, ja arī jums nav paskatīties, cik skaisti no visādiem mēsliem, kas jums mājās mētājās, var sanākt šis skaistums. Jā. Pavisam aizmirsam svarīgāko. Ļoti svarīgi. Dāvanu laiks ir klāt. Arī no mums būs dāvans. Precīzāk ne no mums, bet no Asus. Tieši tā. Republic of Gamers, kā jūs ziniet. Un viņi mums ir sagādājuši vairākas dāvans. Tu var te parunāt, jā? Es tikmēr piegādāšu. Davai, dodies salatēt. Tātad, jāsaka godīgi, nu jūs ziniet, ka mēs un Asus ir kā viens kopā, un caur Instagram šis viss notiksies, būs giveaway, un jums būs iespēja laimēt šīs balvas kopumā. Tieši tā, es jau klāt. Jā, jau klāt, tātad. Ko laimēt, reko ātri parādi. Skatieties, jūs vēlēsiet laimēt šo, šis nāks kopā. Ja cepur un krekls. Cepur un krekls, Asus, īsti, ja, episks cepur, tā, ko jūs tieši tā. Redzējāt. Austiņas, Tough Gaming H7. Jā. Šis būs vēlīt pa vienam. Tough Gaming M5. Šis arī būs atsevišķi. Un
Tough Gaming K5 keyboard. Jā. Viss no Asus. Jā. Tāpēc, kas jums būs jādara aprakstā, būs links uz mūsu Instagram. Obligāti Fanface TV Instagramam piesakojiet. Tur mēs arī izlauzēsim šīs lietas un jūs būsiet veiksmīgais cilvēks varbūt, kas iegūs kādu no šīm lietām. Tur ir 4 balles kopumā, 4 cilvēkiem. Jā. Tas ir daudz. Tas nav vienam viss, bet tās ir 4, jā. Jā. Takšu to paldies tev, ka tu biji šeit. Jā, jā. Un var prom iet. Jā. Prom. Nu jā. Bet man zeķi nav, zeķi tur. O, nekas. O. Tas man tagad stāvēs šeit. O. Paldies jums visiem priecīgus svētkus un atā. Ziemassvētki ir klāt. Jop, tvaju māķi. Ko darīt? Es esmu spoks. Tas ir p***s. Wow. Reāli p***s ir mums visiem. Nākamgad mēs mirsim visi. Mums ir reāli p***s. Wow. Jēd p***s.